Labdien! Šī video mērķis ir apskatīties tādu kompleksāku un lielāku uzdevumu par svārstību kontūru. Caur šo uzdevumu mēs izmantosim visas likumsakrības, kuras mums ir nepieciešams zināt saistībā ar svārstību kontūru, kā arī nu, apstīsimies dažādas situācijas, gan grafiski, gan arī aprēķinu veidā. Jūs redzat jau priekšā sev uzzīmēt svārstību kontūra grafiku, un jūs redzat arī punktus, kurus mums būtu nepieciešams izrēķināt vai kādā veidā noteikt. Nu, līdz ar to ķersimies klāt un sāksim pēc kārtas. Nu, tad pirmais uzdevums mums ir noteikt svārstību periodu. Tas ir tiešā veidā nosakāms no grafika. Ja mēs redzam, mums kreisajā pusē ir ideāls svārstību kontūra grafiks. Šajā gadījumā tas ir sprieguma grafiks, jo mēs redzam, ka mums ir spriegums U izmērīts voltos uz vertikālās asas un uz horizontālās asas mums ir laiks. Nu tad tas arī ir jāņem vērā nosakot periodu. Tātad periods bija pilns laiks vienas svārstības veikšanai, nu, ja mums sāks no maksimuma, tad mēs arī skatāmies līdz maksimumam. Un tad šeit, ja mēs viņu tā skaisti apskatāmies uz leju, iegūstam, ka tās ir 12, jo te ir 10, 15, tad 11, 12, un ir svarīgi saprast mikrosekundes. Ja? Tad es uzreiz šeit pierakstīšu augšā, ka man periods ir 12 mikrosekundes. Ir jābūt uzmanīgam, kādās mērvienībās ir dots laiks, un arī attiecīgi to mērvienību ņemt vērā pierakstot rezultātu. Labi, otrais tad mums tagad, kad mēs zinām svārstību periodu, mēs varam arī aprēķināt svārstību frekvenci. Frekvenci, kā mēs zinām, var rēķināt, ka F ir viensdalīts ar T, un tad izmantot to, ko jau zinājām iepriekšējā punktā. Starp citu runājot par svārstību periodu, un šajā gadījumā grafikā mēs ļoti labi redzam pilnu periodu, bet tikpat labi varētu ņemt arī pusperiodu, piemēram, no 3 līdz 9 mikrosekundēm, tur sanāk 6 mikrosekundes, un tas reizināt ar 2. Tas viss atkarīgs, cik tad liela daļa no grafika ir dot. Labi, atgriežamies pie frekvences, tātad frekvence 1 līdz ar periodu, šeit gadījumā 1 līdz ar 12, un 1 līdz ar 12 mums sanāk 0,083 megaherci. Tas, ko es šajā brīdī izmantoju, ir tas, ka es zinu, ka 12 ir mikrosekundes. Jeb citiem vārdiem sakot, 12, kam pierakstīsim klāt, ir tā kā 10 mīnus 6 šeit klāt. Un es zinu, ka 1 dalīts ar 10 mīnus 6 ir 10 6, kas savukārt ir mega. Un faktiski šajā gadījumā es neizmantoju to reizināšanu ar 10 mīnus 6, bet tā vietā to paturēju prātā un uzreiz pierakstīju, ka tie ir megaherci. Ja jūs nejūties droši par to, tad es iesaku rakstīt pilnā formā, un ņemt 12 reiz 10 mīnus 6. Bet, ja jūs jūtaties droši, tad noteikti ir jāpatur prātā, ka tie saistītie pāri būtu, ja man ir dots mikro, tad viens dalīts ar mikro būs mega, ja man ir dots, piemēram, periods nanosekundēs, tad viens dalīts ar nano būtu giga, ja man ir dots piko, tad man viens dalīts ar giga, viens dalīts ar piko būs tera, un ja man ir dots milī, tad viens dalīts ar milī būtu kilo, tā kā tie ir tie pāri 10 mīnus pakāpes ar 10 plus pakāpēm. Nu vēl, mēs viņu varētu pārvērst, tā kā 0,083 megaherci. Nav gluži patīkam, varam pārcelt 0,3 reizes pa labi un iegūt 83 kiloherci. Tā arī mums var būt atbilde. Ja, tā tad frekvence ir 83 kiloherci. Nu ko, pirmie divi punkti ir, tagad ejam pie nākamā, aprēķināt maksimālo enerģijas svārstību kontūrā, ja ir dots C, un ar C mēs saprotam, tā ir kondensātora kapacitāte. Šeit tad izmantosim
sakarību, kas ir izrēķināta enerģiju kondensatoru kapacitātē, jo mēs no grafika varam noteikt spriegumu un tādā veidā zināt, tad, cik tad daudz enerģijas ir uzkrāts kondensatorā. Tātad elektriskā lauka enerģija kondensatorā, kas tiek uzkrāta, ir CU kvadrātā dalīts ar 2. Mēs zinām C kapacitāti, tad tas ir 200. Šeit gan mums vajag izteikt, tad pamatmērvienībās tātad reiz 10 mīnus 12. Un maksimālā enerģija būs tad, kad būs maksimālais spriegums. Šajā gadījumā no grafika mēs redzam, ka tie ir rekur 6 volti maksimālā vērtība. Tātad reiz 6 kvadrātā. Un tas tad mums būtu jādala ar 2. Nu kā parasti, no sākuma ar skaitļiem un tad ar desnieku pakāpēm, tātad skatāmies, 200 reiz 6 kvadrātā ir 36. Un jādala ar 2. Tātad es iegūstu 3600 reiz 10 mīnus 12. Mērvienība džauli, bet šis nav ļoti ērts. Mēs varam 3 reiz pārcelt komatu pa kreisi un tādā veidā palielinot desnieku pakāpi. Tātad iegūstam 3,6 reiz 10 mīnus 9. Džauli. Iepšu tas ir 3,6 nano džauli. Ja tā tad varam pierakstīt, ka enerģijas ir 3,6 nano džauli. Nākamais tad mums prasās aprēķināt pols induktivitāte L. Nu, kas tā kā tad to varētu rēķināt? Nu, mēs no iepriekšējiem punktiem zinām periodu un zinām kapacitāti. Tad, nu, mēs varētu rēķināt tā. Tad ceturtais punkts. Mēs viņu varētu rēķināt, izmantojot Thomsona formulu. Ja perioda formulu, mēs zinām, ka periods ir 2pi kvadrātsakna no L reiz C. Mēs zinām periodu, 12 mikrosekundes, un mēs zinām C. Un tagad vajag tikai izteikt šo sakarību, nu tā kā pārveidot. Nu to mēs varam darīt, tikai mums no sākuma būtu jātiek galā ar to kvadrātsakni. Nu tā tad pakāpniski, ja mēs to darām, tad T kvadrātā, tad izkāpinam abas puses kvadrātā, ir 4 pi kvadrātā L C. Un mums vajag L, tātad viss pārējais, ja mēs tā skatāmies, tad visu pārējo, kas šajā gadījumā ir 4 pi kvadrātā un C, mēs varam aiznest uz otru pusi saucējā. Un iegūt sakarību, vienkāršu pārveidojumu, ka L ir T kvadrātā dalīts ar 4 pi kvadrātā C. Nu ko, tad tas pārveidojums mums bija, ja nu, galīgi, ja nu nebija līdz galam skaidrs, tad mēs vienkārši varam arī izmantot ciparu apzīmējums, ka T kvadrātā mums ir 6, un tas ir vienāds ar 3, un 3 gadījumā mums ir tas 4 pi kvadrātā un C reiz 2. Un tad mēs izsakam attiecīgi divnieku, ka 2 ir 6 dalīts ar 3. Nu ko, tagad mums ir formula izteikta, un varam rakstīt iekšā skaidrs un rēķināt. Tātad 200, nē, periods viss atvainojas, nevis 200, bet 12, reiz 10 mīnus 6, un ir svarīgi, ka kvadrātā kāpinot mums ir abi skaitļi jākāpina, dalīts ar 4 reiz 3,14 kvadrātā reiz 200 reiz 10 mīnus 12. Nu, ko tā kā mums visi skaitļi jākāpina kvadrātā, tad augšā būtu 144 reiz 10 mīnus 12. Nu, apakšā mums būtu 4 un 3,14 kvadrātā ir 9,86 reiz 200 reiz 10 mīnus 12. Un te ļoti skaisti var ieraudzīt, ka mēs varam 10 mīnus 12. Saīsināt. Ja, tā kā. Un tagad iegūstam tikai vienkārši skaitļus, kas ir jāsarēķina,
Nu tad sareizināsim 144, izdalīsim ar 4, ar 9,86 un ar 200. Un iegūsim, ka tas ir 0,018 henrija. Tātad plus induktuvētā ir 0,018 henrija. Vai ja mēs gribam kādu decimālo daudzkārtni, mēs varam 3 reiz komatu pārcelt pa labi. Iegūt skaitli 10 minus 3. Un tad te būtu 18 milihenrija. Nu, lūk. Tātad esam izreikinājuši 4. Punktu. Spols induktivitāte L ir 18 milihenrija. Nu, ko? Skatāmies tālāk, kas mums ir nepieciešams. Tātad 5. Punkts. Aprēķināt kontūrā plūstošās maksimālās strāvas stiprumu. Tā, nu tad ķeramies klāt. Piektais punkts. Šajā gadījumā visvieglāk to būtu rēķināt caur enerģijas sakarību. Mēs zinām, ka tajā brīdī, kad maksimālā strāva ir, viņa plūst caur spoli, un tajā brīdī visa enerģija ir spolē, un ir magnētiskā lauka enerģija ir LI kvadrātā dalīts ar 2. Un vēl mēs zinām, ka visa elektriskā lauka enerģija maksimālā ir vienāda ar magnētiskā lauka enerģiju. Tātad svarīgi saprast, ka tās ir maksimālās vērtības. Ja? Maksimālās vērtības. Tajā brīdī, kad kondensators ir uzlādēts, visa enerģija ir kondensatorā, un tad, kad viņš ir izlādējies, tad visa enerģija ir pārgājusi uz spoli, bet šīs enerģijas pēc idejas ir vienāds, un to mēs varam izmantot, un mēs zinām, ka mums šī enerģija ir 3,6 nanodžauli. Ja to varam izmantot, tātad zinām enerģiju, iepriekšējā punktā izrēķinājām L, tad varam tagad izrēķināt arī strāvu stiprumu. Tātad jāpārveido sakarību. Tātad šī sakarība, faktiski mums ir jāpārveido, nu, ņemsim atkal pa soļiem, no sākuma atbrīvosimies no daļsvītras, pareizinot abas puses ar divnieku, mēs iegūstam, ka 2 dubultu V ir LI kvadrātā. Pēc tam no šajiedz mēs varam iegūt, ka I kvadrātā ir 2 dubultu V dalīts ar L, abas puses izdalot ar L, un tad izvalkot kvadrāta sakni, no abām pusēm mēs iegūstam, ka I ir kvadrāta sakne no 2 dubultu V dalīts ar L. Okay. Sakarība mums ir, tagad mēs varam rēķināt, likt skaidrus iekšā, tātad I ir kvadrāta sakne no 2 reiz 3,6 reiz 10 mīnus 9, tātad nanodžaulus pārvēršam desnieku pakāpē un dalam ar, nu, kā būtu vieglāk, 0,018. Tā. Kā parasti skaitļi atsevišķi un desnieku pakāps atsevišķi, tātad 2 reiz 3,6 dalīts ar 0,018, mēs iegūstam, ka tas ir kvadrāta sakne no 400 reiz 10 mīnus 9. Nu, lai tagad veiksmīgi izvilktu kvadrāta sakni, mums būs jāveic neliela darbība, ja faktiski komata pārbīdīšana, jo kvadrāta sakne no 10 mīnus 9, nu tā ērti viegli nevar izvilkt, tāpēc ieteikšu, ka to komatu pārbīdīsim vienu pa kreisi, tātad, ja šeit mums ir komats pārbīdīsim pa kreisi, iegūsim kvadrātsaknu no 40, no kuras mēs varam joprojām izvilkt kvadrātsaknu, skaist ar kalkulātoru, bet toties tad šo mēs iegūsim par vienu lielāk, tātad 10 mīnus 8, no kura kvadrātsakni ir daudz vieglāk pašam izvilkt ar parastajām darbībām. Tātad kvadrātsakne no 40 reiz 10 mīnus 8. Nu, lūk, un tad kvadrātsakne no 40, mēs varam izvilkt, ka tas ir 6,32, un tad kvadrātsakne no 10 minus 8 ir viegli izvilkt, jo velkot kvadrātsakne no pakāpes, mēs viņu dalam ar 2, un tā kā ir pārskaidrs, tad mēs varam viegli izdalīt un iegūstam 10 minus 4. Ja mums būtu jāvelk kvadrātsakne no minus 9, tad dalot ar 2, mums būtu minus 4,5, nu, kas vairs nav ērti, izmantojams uzreiz, tātad 10 mīnus 4. Mērvienība ampēri,
Bet nu atkal šādi mēs varam pārveidot, pārceļot komatu pa kreisi, mēs iegūsim 0,63 reiz 10 mīnus 3 ampēri, jeb 0,63 mili ampēri. Ja. Nu lūk, esam ieguvuši atbildi uz 5. punktu. Tā, varam arī viņu pierakstīt, tātad IMAX mums ir 0,63 mili ampēri. Nu, visi aprēķini ir veikti. Tagad skatīsimies, kas tad mums ir tālāk. Sastais punkts – minēt laika momentu, kad visa enerģija ir kondensatorā. Nu, kā mēs varam zināt, kad enerģija ir kondensatorā? Nu, tas būs tad, kad būs spriegums maksimālais. Jo tad viss lādiņš ir kondensatorā un ir maksimālais spriegums starp kondensatoru plāksnēm. Tad skatāmies, kad U ir maksimāls. Un U mums ir maksimāls vai nu vienu vai otru vērtību, tātad šeit, kas būtu pie 0 sekundēm, šeit un šeit. Ja, tātad trīs vietas šajā konkrēta grafikā, un mums pietiek ar vienu no tām. Uzrakstīšu visas trīs, bet vienkārši tātad mums būs pie 0 mikrosekundēm, pie 6 mikrosekundēm un pie 12 mikrosekundēm. Tās visas trīs ir laika momenti, kad visa enerģija ir kondensatorā. Nu, savukārt enerģijas polē, ja mēs runājam tālāk, ja, būs tad, kad U būs nulle, jo tad faktiski kondensators ir izlādējies, uz kondensatoru plāksnēm vairs nav sprieguma, un visa enerģija ir pārgājusi uz, spoli, nu, un tad tie, ja skatāmies, ka spriegums ir nulle, ir šis brīdis, šis un šis. Nu, tad, ja skatāmies, kādas tās vērtības ir, tā tad ir 3 mikrosekundes, 9 mikrosekundes un 15 mikrosekundes. Nu, jeb šo, ja skatāmies, salīdzinot ar iepriekšējām vērtībām, viņas ir nobīdītas pa ceturtdaļu no perioda, jeb par pīdalīts ar divi. Ja, un šajā gadījumā ceturtdaļa no perioda, jeb fāze, mums sanāk 3 mikrosekundes. Nu lūk, esam izgājuši cauri visam uzdevumam, apskatījušies visas pamatsakarības, kuras būtu nepieciešams zināt. Tātad noteicām svārstību periodu, tas ir skaidrs. Tad nākamā sakarība, ko mēs izmantojām, bija frekvence ir viens dalīts ar periodu, tātad šī sakarība mums būs jāzina. Tad pēc tam izmantojām vienu enerģijas sakarībām kondensatorā, kā var izrēķināt, tātad CU kvadrātā dalīts ar 2. Izmantojām Thomsona sakarību un beigās vēl izmantojām arī enerģijas polē. Nu lūk, šis ir četras sakarības, šis ir uzdevums, pār svārstību kontūru, viņa grafiku, informācijas noteikšanu, kā arī aprēķiniem, kas saistīti ar to. Paldies par uzmanību!